Ciao, Gundega. Ciao. Gundega Skrudriņa. Un ar tevi vienmēr asociēs uzņēmums Skudriņas Metropola. Skudras Metropola. Skudras tomēr vai Skudriņas? Skudras. Labi. Tev, man liekas, ir nu, tāda spēja visus pārsteigt. Vai tas tev ir no pašas mazotnes, vai tas ir tev nu, tāds praktiskā darbā iegūtas spējas? Nē, es vispār domāju, ka paldies tur augstākiem spēkiem, ka man ir dota tāda sajūta, ka man patīk dzīvot priecīgi un man ļoti patīk dot un dāvāt. Un laikam to nevar nofeikot, tas laikam vai nu ir vai nav, un es tik ļoti cilvēkus vēlos iepriecināt un dāvāt, ka man tas ir tik ļoti svarīgi gan pašai, gan varbūt tāpēc arī to citu sajūtu, un tad varbūt tā sajūta tāda maģiskā veidojas, bet tas noteikti ir kaut kāda man dāvana, jo es neesmu no cilvēkiem, kas ieslīgst ilgi problēmās, man tāds ir kā visiem, bet es vienmēr esmu rīcības cilvēks un cenšos visā saskatīt labo un gaišo, un tas man ļoti, ļoti palīdz pašai, un tad varbūt tāpēc arī tiem cilvēkiem liekas, ka no manī nāk tāda varbūt vairāk tādi priecīgi iedvesmojuši pasākumi, jo es tiešām vēlos to pasauli darīt laimīgāku, un man liekas, ka tas ir gan sievietes pienākums, gan patiesībā man kā profesionālim darīt lietas, lai kaut kas virzās uz gaišo, uz labo. Jā, nu to arī ir novērtējuši, arī valsts mērogā, tad bez tām visām New York zelta medaļām, visas pasaules balvām ir arī tāda balva, ko pasniedz Latvijas investīciju un attīstības aģentūra, un tā ir eksporta un inovācijas balva 2022 par projektu Dabas galerija, kur ir Kuldīgas novada. Kuldīgas novada Rendas mežos ir mūsu mīļā dabas galerija, un tas ir mūsu koprojekts ar uzņēmumu Don Panic Design un Mārta Ziemiņu, ar kuru mēs radām nepieredzinātās naktsmītas un eksperimentālos projekts jau patiesībā no 2013. Gada, bet tieši ir nepieredzināto nakšu sērija, tā dabas galerija 4. Sērija, un ļoti spilgti pamanām gan pasaulē, gan nu, tiešām saņēmas, man liekas, kāds 13-14 balvas. Pagājušā gadā 10 vienas. Jā, nu ārkārtīgi. Čempions, projekts čempions mums, bet kāpēc es izstāstīšu? Protams, ka tas ir arī mūsu un komandas lielais nopelns, bet arī tas, ka tas ir uztrāpīts īstā laikā un vietā ar šo projektu, jo šobrīd cilvēkiem ļoti vajag šo sazemēšanos mieru un daba ir lielākais dziednieks. Un mums tā dabas galerija ir projekts, kurā apvienojas modernais biofīlijas koncepts ar kultūras norisēm un gastronomiju un dizainu un arhitektūru un mūziku. Un tas, protams, uz visu cilvēku maņas atver krietni vairāk vaļā un tāpēc varbūt tas ir arī īstā laikā un vietā. Un, protams, viņš ir ļoti, ļoti apjomīgs un tāpēc arī žūrijas visur to novērtē, jo tajā ir gan jaunradi, gan inovācijas, jo pati galerija ir māja, tā kā divos stāvos, kas griežās 360 grādos apkārt ap savu asi, ierāmē dabas ainavu. Mums tur ir izveidotas mākslinieces, kas izpausmes dabas instalācijas, migla, lietu, zibens, mums ir mēne smirdzoši, ir dzeja no kokiem, kultūras norises un speciāli komponēts skaņdarbs 360 grādos kalnā un vanna, ūdens kritums un dažādas norises, kas, protams, cilvēkam dāvā gan tādu labu labsajūtu, bet arī mums ir šis projekts vedots arī nedaudz, lai būtu izglītojušā funkcija, tāpēc ar biotopu zinātniekiem un Pasaules dabas fondu. Līdz ar to mēs katrā projektā cenšamies gan inovēt, radīt ko jaunu, gan īstenot kaut kādus tādus varbūt iepriekšņā nu, vēl nezināmus modeļus jaunās variācijās un noteikti liekam klāt nedaudz izglītojušu momentu, jo mums ir tas uzstādījums, ka katrs mūsu apmeklētājs atnāk ja nezinošāks, tad vismaz nedaudz kaut ko vairāk uzzinājis vai pieredzējis. Tāpēc mums ir ar meža inženieru kāvi pastaigas dabas takas, mums ir biotopu stāsti, mums ir paplašinātās realitātes objekts ar mākslinieku Intu Gabrānu, kurā tiek runāts par klimatu pārmaiņām. Redzat, cik daudz runāju, tas ir patiesībā apvienojis vienā tā kā turisma Jā. Objektā. Principā, man gribēja tos jautāt, nu, Latvijas reģions ļoti daudz slavenas un prot cep dažādas labas kūkas. Un lai viņai izveidot tā garšīgā kūka, viņai ir komponenti. Jā. Veidojot tu savus projektus, uz kuriem parametriem, tāpat kā autovadītājs skatās, cik viņam ir degvielas, cik viņam ir ātrums, kuri ir tie parametri, uz kuriem tu skaties, lai tavs produkts izveidotos nu, tādā pilnībā. Sapratu.
Pirmkārt, tos projektus mēs visus radām divu uzņēmumu kopā, un līdz ar to Mārtis, kurš ir dizainers, viņš vairāk tehnoloģiski un tehniskām lietām un tehnisko produkšanu un dizainu un arī ar idejām, bet mēs savukārt ar Skudras Metropoles komandu vairāk saturisko, konceptuālo un māksliniecisko sadaļu ņemam. Un tas, uz ko mēs strādājam, vismaz es to vienmēr sajūtu ar cilvēka maņām. Tā kā šīs maņas ir tas, kas ir tas mūsu trumpis, kurās mēs zinām, ka viens ir tikai redzēt, otrs ir redzēt un sajust, trešais ir redzēt, sajust un dzirdēt un tā sagaršot un tā var turpināt un turpināt. Un, protams, ka šīs maņas atvera krietni plašāku tādu orbītu cilvēkam, apmeklētājiem un arī tāpat laikā, protams, tas arī prasa milzu lielu darbu. Es pareizi sapratu, tad panika taisa datoru un jūs programmu. Nē, jā, nu jā, tā arī var teikt, bet tas ir tāds strīdīgs jautājums, jo dažkārt mēs ar Mārti strīdamies, tāpēc kā mēs uzskatām, ka viena ideja ir mana, viņš uzskata, ka viņa, un tāpat mēs par dizainu, es viņam kaut ko korģēju, kaut gan man nav vispār nekāda sapratne par dizainu, viņš ir dizainers, savukārt viņš man saturā. Nu, kad es programmētājs arī var pateikt, ka tā poga nav vietā. Jā, bet es vienmēr saku, jā, mēs strīdamies tādos radošos daudz strīdos, bet patiesībā tur piedzimst labas vērtīgas lietas, jo katrs redz tādu savu tādu lauciņu, un tieši tas, ka šīs ir divas kompānijas, noteikti ir trumpis lielāks, tāpēc, kad citādāks redzējums, un man liekas, ka tas ir pienesums tam produktam, tāpēc arī mums komandā vēl ir cilvēki, kas ir dažādi, es pat esmu tāds vairāk cilvēks haus, bet ir komandā strukturēti cilvēki, loģiski cilvēki, mākslinieciski, vairāk visādi, un tas ir tas trumpis, tā komanda, kurā mēs varam radīt, brainstormingot, eksperimentēt, lai mēs sasniegtu rezultātu, un tie eksperimenti nebūtu nevienmēr var izdoties. Ir mums arī nevienmēr izdevušies, ir arī neveiksmīgi gadījumi, bet patiesībā, ja mēs tā... Tie bija treniņi. Jā, bet ja mēs ejam tā uz visu banku parasti vai ar lielu deksmi, un mēs jūtam, ka tas projekts ir foršs un interesants, jā, viņš varbūt ir dažkārt finansiāli neizdevīgs vai dažkārt pārāk paģērošs no darba jaudas un vispārējā, bet dažkārt tu redzi kaut kādu pievienoto vērtību, un es ļoti lepojos, ka Latvija var to piedāvāt, ka Latvija var piedāvāt šo biofīlijas konceptu vienkārši super augstā kvalitātē. Jā, bet lai to sajūtu iegūtu, tad kā viņu var dabūt? Braukājot pa visu pasauli, lasot kaut kādas grāmatas, skatoties kaut kādas video. Es saprotu, ka ir viegli samērā noteikt Latvijas vēlmes, ko cilvēki Latgalē, Rīgā, Kuldīgā vēlas, bet kā noķert, lai iegūtu šos zelta medaļas pasaules mērogā, jo tie vērtētāji ir ar dažādām kultūras backgroundiem, vai ne? Un kā spēja to atrast, un pat citreiz, man liekas, arī noteikt to virzienu, kurā būtu jāiet, jo ar katru to darbu, ko tu esi iegūs šo te balvu, starptautiskajā mērogā, tu jau patiesībā nosaki to tendenci. Un kā tu spēji to šo virzību, kas ir starp tūkstošiem prātiem un arī tikpat droši vien izdarīgu cilvēku atrast to pareizo stīgu, ka tā ir tā, kā tu veido to? Jā, tas labs jautājums, jo patiesībā tur ir tādi vairāk komponenti. Viens ir tas, ka es tiešām kaut kā intuitīvi, paldies tur kādam augšā sajūtu, kaut kāds impuls, kas ir vajadzīgs. Tā kā dzērniekiem, jā? Brīdī, es vairāk laikam jūtu, ko tai sabiedrībai vajag, jo tieši tāpēc mums arī bija ļoti veiksmīgi projekti pandēmijas laikā, jo mēs vienkārši uz laiku pielāgojamies apstākļiem un tam, jo vienīgā lieta, kas nemainās pasaulē, ir tā, ka viss mainās. Un tām ir jābūt gatavam, visu laiku mainās, un tu nevari sēdēt uz veciem lauriem. Un tāpēc tas ir viens tāds antenis, ko es varbūt jūtu instinktīvi, ko vajag tajā konkrētā brīdī, un tas iedarbojas ne tikai uz Latvijas mērogu, bet vispār, ko cilvēkam vajag, kad viņam ir kaut kādas vajadzības. Un otrs ir, protams, kaut kādā ziņā arī, protams, nedaudz uztrenēt tādu sajūtu, jo ļoti, ļoti daudz braukājot komandējumos, strādājot ar zīmoliem, kas ir mūsu tādu ikdienas darbs un klienti, mēs, protams, arī redzam, jūtam vajadzības, tendences laikmetīgās. Trešais tā pati pasaule arī parāda, nu, ka tiem darbiem ir jābūt, ko es iemācījos tajos konkursos, tas ir tiešām konkursu nopelns, darīt darbus ar pievienoto vērtību jēgpilni. Vienot sakot, nedarīt neko, vienkārši tāpat vien. Tu dari, lai vai nu sabiedrībai ar to ir kāds labums, vai tas kaut kur virza, noteikti, lai ir tā, vienmēr jāatbildes to jautājumu, kāpēc. Nu, nevis vienkārši es kaut ko radu radīšanas pēc, bet kāpēc tu to radi? Un to man iemācīja šie pasaules konkursi, un tagad tas man ir tāds labs pašai katalizators, pēc kur es jūtu, ka tie projekti arī būs labi vai nē, jo ja tu pats vari atbildēt, kāda būs pienesums no tā, ne tikai tev, bet vēl citiem, vai valstī, vai sabiedrībai, vai nozarei,
tad acīm redzot, tie citi to arī sajūt. Un vēl tas trešais noslēdzošais šajā kontekstā ir tas, ka tie cilvēki, kas arī ir konkursos visvisādi, no visdažādākām tautībām, nācijām, arī pat sociāliem slāņiem un tā tālāk, būtībā nemainās jau virsvērtības. Katrs cilvēks grib būt vesels, priecīgs, laimīgs, mīlestības piepildīts. Un ja mēs uz to strādājam, tad jau tu patiesībā nevari neuztrāpīt. Ja? Tad ir nu, kaut kāds... Ja mēs paskatāmies, nu teiksim, tavam projektam vienmēr jākonkurē ar visu pasauli. Jā. No kurām valsts ir tie spēcīgākie konkurenti, uz kuriem tu ik pa brīdiem, man piemēram liktos, droši vien Dānija varētu būt? Ir tā, ka mums tie nozares konkursi ir pirmkārt ārkārtīgi dažādi, un viņos ir dažāda gan auditorija, gan konkurenti. Viņi tāpēc mums tur tā kā, no, pieņemsim, tie, kas ir Cannes, noteikti no tie, kas ir mūsu vislielākajā B-Award konkursā vai Eventex, tas ir vispār tāds visas pasaules. Un viņi ļoti dažādi ir, un es nevarētu teikt, ka man ir tādi viena konkurence, uz kuriem es raudzītos nekad laikam īsti, bet ir ļoti spēcīgi darbi. Katru gadu es konkursos esmu pārsteigta, un man jau liekas, nu ko tad jūs mani vēl pārsteigsiet, un katru gadu es ieraugu citu tautu aģentūru darbus, man liekas, wow, tas ir super, un nevienmēr tas ir kaut kas super ģeniāls, ļoti bieži tas ir, absolūti elementārs, vienkāršs lietas. Mēs pagājušajā pasaulē konkurējām ar ārkārtīgu foršu projektu, un es uzreiz teicu, ka es gribu, lai viņiem ir tā pirmā vieta, ne mums. Tāpēc, ka tur bija par to, kā cilvēki iet bojā, ja viņi pie telefonas tur rokā, un vienkārši mākslinieks bija izlicis pilsētvidē plakātus, kur bija tie bojāgaši cilvēki izdaudzīts ar āmuru, tā kā mašīnas stiklus. Tik elementāri patiesībā ideja, bet tai pašā laikā talants cilvēka, ka viņš prot ar to āmuru, un treškārt sabiedrībai super nozīmīgi. Un es teicu, tā ir konkurence, lepnums būt ar tādiem kopā, ka tu gribi atdot to savu vietu kaut kam tādam. Un katru gadu man tie konkursi tāpēc pārsteidz. Bet ir arī, protams, arī veiksmes stāsts, jo ir arī darbi, kas nav tie paši labākie, bet kaut kā saslēdzās zvaigznes vai aizstāvības vai kaut kas, un viņi arī var aiziet tev priekšā. Tā kā tas ir vienmēr veiksmes un laimes spēles tas, bet tas, kā vispār konkurēt un būt kopā ar kaut kādiem grandiem, kā es saku, tas ir ļoti, ļoti pagodinoši, tāpēc, ka, nu, tā sajūta ir, ka tu izsproti spēles lauciņu, tātad es tajā savā nozarē kaut ko tomēr saprotu, un es nekaunos, man ir nav tāds latviešu kautrīgais gais, ko tad es, jo tāda es biju pirms gadiem 6-7, ka sākāmies braukt pasaulē. Tagad ir tā, ka mūsu sagaida, oh, crazy Latvians, kāms, un tā, un mēs tik priecīgi, ka viņi saskatīja to mūsu darba vērtību, nevis vairs tikai, ai, kas tur, kur tad jums tā Latvija? Un tagad viņi jau saprot, un mēs jūtamies tiešām gandrīt, ka viņi to Latvijas vārdu jau pazīst, ka viņi rēķinās, un vēl foršāk, kad kādreiz izkonkurējam, mēs tagad strādāsim atkal ar savu boss klientu, un viņi, mēs reāli izkonkurējam vāciešus un angļus, un mēs pat īsti kaut ko nevaram, bet, un tā kā sakam, nē, mēs šoreiz ne, un viņi vienalga nāk apakaļ. Un tas nozīmē, ka nevis mēs esam tie superīgi, bet katrā manā projektā ir vismaz 30 uzņēmumi, un es lepojos ar katru to uzņēmumu, tāpēc, ka tas nozīmē, ka latvieši visādās jomās, sākot ar IT un beidzot ar visu iespējamo, nezinu, realitātes paplašinātās digitālās tehnoloģijas pavāri, nu, jebkas, ir vienkārši super atbildīgi, super talentīgi, un man vispār nav kompleksa, ka mēs tur kaut kādu nē. Jā, bieži vien par latviešiem runā to, ka viņi ir tie viensētu tipiņi, kuri neprot apvienoties, bet dzīve pierāda, ka gluži tā nav, jo kaut vai hokejā, vai ne, trešā vieta pasaulē. Jā, es bet tikko pēc hokeja spēles biju tā, ka kaut kādās starptautiskās sanāksmēs kaut kur piedalījies, un tad kaut kādā sakarā pieminēja Latviju, un ka trešā pēkšņi visi pat piecēlās kājās. Tas ir ļoti patīkami. Jā, tas ļoti. Nē, es noteikti domāju, ka var sadarboties, un tas ir tāds jau, katrai jaunā paudze nāk ar kaut kādu savu vēstījumu un jaudu, un es ievēros, ka jaunie vairs nebaidās tik ļoti nekonkurēt, ne sadarboties, kā bija tā kā manas paudzes vai vēl vecākiem, jā, viedākiem ļaudīm. Un līdz ar to tai apvienošanās reizēm arī ļoti dar apvienoties konkurentiem, jo tā jauda ir nesasniedzama tur kādam citam. Tāpēc nevajag no tā baidīties, vai drīzāk katram apzināties savas spēcīgās puses, jo man ir arī vājās, un man ir spēcīgās. Es viņus apzinos, un tad, ja es eju meklēt, kompensēt vājās ar kādu, kam tās ir stiprās, tad kā vispār mūs vēl kāds var, ja? Un tas, man liekas, ir tai Latvijai kā nācijai jāņem vērā. Apvienoties, nevis skaust, palīdzēt, nevis novērsties, sadarboties, nevis būt individuālistam, jo tad vienkārši var sasniegt tādus rezultātus. Es to pat pēc savas
profesionālas pieredzes redzu, redzu uz citiem raugoties, un, un, un tas ir vienkārši vau, kas tas pēc. Tavie projekti, nu vismaz manā skatījumā, tie ir tādi nišas projekti Latvijas turismā, kuri pievilina uzmanību. Ar tiem varbūt nevar nopelnīt uzreiz miljonus, bet tu... Žēl! Jā, bet, no, žēl. Bet var gadīties vienmēr, var gadīties, kā kāds projekts pēkšņi izšau. Jā. Jā, bet jebkurā gadījumā tu parādi, ka arī šajā virzienā ir cilvēkiem interese un jautājums, ka kāds var nākošais uzņēmums to pārcelt daudz plašākā mērogā. Nu, es ļoti gribētu, ka kaut kādā valstiskā mērogā par to domāt vairāk, jo tas, ko mēs redzam turismu izstādēs, kad mēs ar Tomu braucam, mums ir pa 50 tikšanām dienām, un visi gribētu braukt un ņemt, bet ir viena problēmiņa. Mēs to varam ar savu deksmu un iniciatīvu izdarīt kā vienu, bet viņi gribētu, piemēram, tādas mājas, vai kā mums ir peldošā sala, vai kaut kas, kāds 30 uz turis, kas vispār nav nereāli, tas ir reāli, absolūti, jo ir potenciāls, ir idejas, ir iespējas, ir izpildījums, viss, tikai vajag atbalstu valstiskā līmenī, jo tad tās grupas bariem nāk, jo pie mums nāk tie turismu sendā amerikāņi un japāņi un viss iespējams, bet mēs individuāli maziņi uzņēmēji, mēs to nevaram, mēs knapi to vienu valkam, tāpēc, ka mums vienkārši gribās iet tam pāri robežām profesionālajā ziņā pilnveidojot sevi un komandu, un tas ir tas mūsu dzenulis, lai mēs nu, tā kā attīstam kaut ko jaunu, bet patiesībā finansiāli jau mēs to vispār nevaram atļauties, un ja tev vēl ir šķēršļi, un vēl ir birokrātija, un vēl ir neskaitāmas lietas, kurās nav ieinteresēts attīstīt to turismu, tad ir ļoti žēl, tāpēc, ka es redzu to ārprātu potenciālu, ka uz citām valstīm stendā neiet, nāk pie mums tikai man es nevaru tikai vienu, man vajag, lai to mēs daram kopīgi, un lai ir kaut kāda stratēģija lielā, un lai atbalsta šo, jo gribētāju būtu jūra, un tas nozīmē, ka arī tas nav stāsts tikai par nišas produktiem, tas varētu pārvērsties par mainstream, tas var pārvērsties par vispār pieprasītāko, vienkārši vajag darītājs kopā. Nu, basketbolā ir Porziņģis, tu savā jomā arī esi pasaules līdera, un daudzi, kas strādā turismā, tad arī strīdās. Mums vajag vairāk viesnīcu, mums vairāk, vajag plašākas telpas un vēlēs kaut ko lielākas konferenču zāles. Bet varbūt šis te ir, ka tas mazumiņš maksā tik dārgi, ka mēs tik kvalitāti, nu, piemēram, Šveicis, piemēram, kaut kur viņiem arī ir masu turismas arī, bet tur viss maksā dārgi, un tie mazumiņi, tas mazais siera gabals, tas vēlos kaut ko tam līdzīgs, kur pat zemnieks kalnos var izdzīvot ar 8 govīm. Mums vajadzīgs vismaz 130 govis, lai zemnieks varētu izdzīvot, tur viņš arī var uzdzīvot ar 8. Tad, vai, teiksim, būtu Latvijai un vispār šim reģionam jāpārdomā, ka varbūt mēs ejam uz mazāk turistiem, bet uz kvalitatīvākiem nekā uz to mazvaidīgi? Es domāju tā, ka tas, protams, ir nav absolūti, tas tikai kaut kāds mans viedoklis, subjektīvais, jo tie veidi ir varētu būt dažādi, jo es kā patērētājs noteikti gribētu, ka man ir gan tāds mazs turis, gan nišas kā patērētājs. Ja es runāju no uzņēmēju viedokļa puses, es teiktu, ka labāk nišas, jo mazā valstī ekskluzīvas lietas ir liela vērtība, jo viss lielais plašais tā kā, nu, nevis nolietojas, bet tas tik ātri kļūst nepieprasīts, jo uz, tā teikt, delikatesi vienmēr nedaudz tiecās visu, jā, vai ne? Tas gan, vienmēr. Jā. Un arī nevajag pārstāvināties. Arī uz skaistāko meitini. Jā, tāpēc to vajag atcerēties kā tādu vadmatīvu, jo tas būs vienmēr vēlam, kāpēc mums daudz prasa, kāpēc mēs tādas produktus neatstājam ilgtermiņā kaut ko. Tieši tā arī iemesls pēc, ka deficīta sajūta rada pieprasījumu, un līdz ko tas kļūst tā visiem visur pieejams, tev pēc kaut kāda brīža zūda interesi. Tas ir gan psiholoģiski, gan arī un arī ekonomiski mēs nevaram atļauties tur tādas lietas, tāpēc varbūt mēs virzam uz kaut kādu super kvalitāti, unikalitāti, jo mēs esam unikāli ar daudz ko, un tad izvirzam to unikalitāti kā tādu atslēgu, ar kuru mēs slēdzam pasaules durvis. Nu, tas ir tāpat kā ar īlenu, tu ar āmuri cauri maisam nevar izlīst ārā, bet ar īlenu tu vari vienmēr izlīst cauri. Nu jā, kaut kā tā, nu, protams, viedokļi varbūt dažādi, man pašai, kā es saku, kā patērētājiem patīk, jebkas, es cienu visdažādākās formas, jeb dažādākos veidus, te pašā turismā vai pasākumos. Man nav tā, ka man patiktu kaut kas tikai tāds viens. Ne, jo katrai situācijai un katrai norisei ir sava auditorija. Un nebūtu, es gribētu tur
ārkārtīgi ekskluzīvi līgos, svētkos vai vēl kaut ko. Es gribu tās ugunskuru un pīrāgus, un tā ir mans kots latviskais. Bet kaut kādos citās brīvdienās, ja, tu vari mēģināt iet vēl citu ceļu un dot cilvēkiem. Un tā Latvija ir vienkārši milzu bagātība, kas tik te viss nav. Parasti katram meistram prasa, vai tev ir meistarzeļi? Man ir ārprātīgi laba komanda, un es lepojos, ka man izdodas strādāt ar cilvēkiem, kuros ir deksme un mīlestība, gan pret Latviju, tas ir vienkārši, tas ir vispār vadmotīvs, gan arī cieņa pret kopējo darbu. Nu, un tā ir ļoti liela baiga vērtība liela. Un grūtākais tajā visā ir tas, ka viss izdeg. Mēs ļoti, ļoti izdegam, jo mēs pārāk sevi sadedzinām, atdodot sevi, bet mēs gribam to cilvēku iepriecināt, mēs gribam, lai tie rezultāti ir labi, un lai mēs varam lepoties ar Latviju, ar to vietu, un mums ir tādi turisti, kas atlido burtiski uz vienu nakti, viņi atbrauc to tālo gabalu līdz Kurzemē no lidos, un no rīta viņi brauc apkārt un lido kaut kur prom, es domāju, ak, Dievs, cik ekskluzīvi patiesībā, bet es tā to novērtēju, ka viņi var atbraukt un kaut vai to mirklīti, un man tāpēc arī tā liekas, ka tas, ko mēs darām, ka mums nolaižās rokas, ir tā atdeve, tā skaistās balss, tā pateicības ārkārtīgi sirsnīgas cilvēku vēstules, ko viņi mums raksta, un tātad viņiem to vajag. Jāteic to, ka es personīgi tavu vārdu jau biju dzirdējis, bet tavos darbos iemīlējos ar vienu, un tas bija Mālpilī, man liekas, pasākums. Jā, es atceros, gastronomiskā performance. Jā, un tur bija tas, ka visiem bija jānoģērb kājas, un mēs gājām pa tādu sūnu paklāju. Un tā sajūta, protams, tas ēdiens un tā tālāk, bet tā sajūta, ka tas ir basām kājām svinīgā pasākumā, un sūnu paklājas ir apakšā, nu tad es sapratu, jā, tur kaut kas ir. Bet es esmu Latgalis, un skatos, tev neviena darbiņa nav Latgalē. Jā, es tevi stāstīšu, vispār mēs varam lepoties ar to, ka mūs diezgan daudz kur ņem pretī un aicina, jo viņi zina, ka tie darbi ir ļoti jaudīgi un viņi labprāt, bet mēs parasti sakām, mēs ejam tur, kur mūs ļoti, ļoti gaida, bet mēs sākām Vidzemē, jo es esmu vidzemniece. No kuras ir? No Cēves puses, un tad mums bija Amatu spoguļnamiņš virs upes, un tad Mārcis piecirta kāju, teica, ne, vajadzēs kaut ko Kurzemē, jo viņš ir no Talas puses un no Jūrmalas, viņš teica, kaut ko lūdzu tur, un es tādu, nu labi, bet ar Kurzemniekiem mums negāja tik viegli, jo Kurzemnieki ir šerpi un lepni, un es teicu, tiešām tie Kurzemē ir savādāk kā manā Vidzemē, jo lietas kārtojas citādāk. Tad šis un tas, protams, te par Rīgas pusi daudz kas, bet par Latgali ir tā, ka tas tiešām ir pirmkārt tālu nedaudz priekš tā, jo mēs to visu darām par tiem saviem līdzekļiem, mums vienkārši finansiāli neizdodās paceltos projekts, lai mēs ar finansēm spētu, lai gan es to Latgali bezgalīgi mīldēju skaistumā un visas tās dabas un smukuma, bet es vienkārši nevaru atļauties arī. Ja man nāk pretī kādu pašvaldību un saka, daram kopā, tad daram kopā. Dzirdam, latgalieši ir jāpiesiet. Lai mēs atkal kopā ar Gundegu dabūjam kādu zelta medaļu Ņujorkā, un tad varēsim pie visiem bukletiem un mājaslapām pielikt klāt. Jā, jo savādāk viens nav cīnītājs, un dažkārt tā komanda tik ļoti nogurst un var tikai to, ko var, un tad mēs jau tā katru reizi solimies visu vairāk nevien inovāciju. Tu redzi, mēs jau ar dabas galeriju jau tā cīnamies, kā mēs sakām, tas ir mūsu tāds grūti auzināmais bērns, jo prasa ārprātīgi lielu uzmanību, un to arī ne katrs ir gatavs dot, tāpēc arī tie turismu projekti, varbūt viņi ir forši un inovatīvi, bet tev ir jādod non-stop, un nezinu, vai tu to spēji, jo cilvēkam ir tik kapacitātes, cik ir. Un tad es katru reizi saku, nē, pēdējais, un redz, ka es tagad tajā Ukrainas projektā arī ielīdu, domāju, paņemšu mazu pirkstiņu, bet es paņēmu visu manu dzīvi un vispār komandas, vispār. Un mēs neprotam strādāt tā čeka strādāšanas pēc, mēs vienkārši darām uz visu banku labāko no sevis ziedojot, un dažkārt tas ir ārprātīgi grūti, jo tevis vairs paši nav, un tad ir jāmāk dozēt. Nu, kā uzņēmējs, kā tu to plāno, cik tu domā par Latviju, Latvijas publiku, vispār šeit Latvijas būšanu, un cik tu domā visā tajā projektā realizējot to pasaules elpu. Un ja tu vienkārši darīji te kā Latvijam, tikai viņš izliet sārā, viņš ir arī starptautisks, vai tomēr tu visu laiku uzlido augšā, tā kā ar dronu, paskaties uz savu projektu, kā viņš tur ir, un tad saka, tur vēl jāizdara. Laikam ir ļoti dažādi bijis. Visdrīzāk es vispār par to patiesībā nedomāju, godīgi visdrīzāk. Kaut kur fonās droši vien ir. Nē, es aizdegos patiesībā ar ideju laikam. Man visvairāk patīk, ja atnāk kāda ļoti vērta ideja. Un tad tu skaties, kas pasaulē uz šo ideju? Un tad es skatos,
jā, vai to kādam vajag, jo ne jau es sev viņu īstenoju, un ja tā kā aiziet, tad es ļoti priecājos, bet tā, ka es fokusētos, nu pat taisīs kaut kādu pasaules klasi, nē, tā nav, drīzāk tas ir tāds idejas vēstījums, kurš varbūt ir piedzimis pareizā laikā un vietā, un tad no viņš pats jau tad sāk savu ceļu. Tā mums bija arī ar spoguļnamiņu virsamats upes, kurš vienkārši arī mūsu super čempions, kurš gāja savu ceļu, mēs nespējām apstādināt, jo par viņu rakstīja 50 pasaules valstis, kas vispār man ne par vienu projektā nav bijis, un te pašā laikā Hollywoods kīno atbraucis nofilmēt viņu sēriju, un tad mēs tā kā pielikām tur punktu, jo arī vienkārši nevaram būt visos reģionos. Un viņš iet pats jau tad, un es pat to nosapņot nevarētu, kas tur notiek. Tas vienkārši tā notiek, jo kā es vienmēr visiem saku arī auditorijās, kuras lasu lekcijas, es visiem vai jauniem vai jau viediem saku tā, ja jūs kaut ko darat no visas sirds vai ar lielu deksmi, to vienkārši nevar nepamanīt, tāpēc, ka tas ir enerģijas princips, un to jūt, un arī, pat ja vienam cilvēkam to vajag, tad tev būs sekotājs, tad kādam to vajag, un jautājums ir pašam, vai, un tad, kad man ir tā, ka komanda arī zina, ka ar mani ir tā, ja es ar kaut ko aizdegos, tad mani vispār nevar apstādināt, bet nevienmēr tas tā notiek, un tātad tie nav tie īstie projekti. Bet ir tie ar to lielo vilkmi, kurās, neskatoties uz miljonas grūtībām, uzreiz redzu, ka arī biznesa nebūs varbūt, vai vēl kaut kas. Bet es vienalga jūtu kaut kādu vilkmi, un es zinu, ka tur būtu, jā, un tad es seju. Bet tad... glupi stūrgalvīgi, bet tā visu laiku, bet tā piedomāja. Es ļoti ceru, ka es nav glupi, bet man liekas, ka gadās dažkārt arī tā. Nu, ir visādi. Mans darbs vienkārši, man tā nozera ir tāda ļoti traka. Kā tu risini situācijas sevišķi pašai ar sevi, ja tev kaut kas neizdodas tā, kā tu esi plānus, nu, vienkārši neiet, nu, piekritīs, ka ir dienas, kad neiet, un kā tu viņas risini? Es, paldies Dievam, esmu nedaudz nomierinājusies ar to, ka esmu sapratusi, ka tās ir dienas, tātad jāpagaida nākamā. Nakts un diena, zebra. Kaut kas tāds man jau ir iesēdies, kādreiz tā nebija. Otrs ir tas, ka 80% problēmas risinās vienmēr un 20% nerisinās nekad. Jā, piekrīt. Tās 20% tad vispār metam nos, bet 80% risinās tiešā. Un man šī nedēļa bija tāda, kurā bija trīs smagas dienas tādas, ka mums likās ar Tomu manā komandas vietu, ka nu vairs trakāk nevar. Nu krita problēma pēc problēmas, vienkārši ir mega smagsvarā. Un tu liekas, nu ko tad vēl tu mani diena pārsteigsi, bet tad tu jau saproti, nu pagaidi, gan jau arī, un tā arī bija dienas laikā, kāpā, daudzas kāpā, atrisinās, tātad nekrist izmitumā, tas ir otrs. Un trešais, dot sev atpūtu vai lutināt, kā es to arī daru, un es arī saku, ka es sevi mīlu, jo tas ir tā kā skābekļa maska lidmašīnā. Ja tu sev neuzliec, tu nevari glābt citus. Un tāpēc, kad es esmu kaut ko izpumpējis, es vairāk arī, nu tagad šobrīd man ir atbildīgs projekts, es viņu izvilkšu līdz galam, bet es pēc tam paņemšu vai nu sev brīvu vai pamatināšu. Nu, pirmkārt es atbraukšu uz kalniem, otrkārt es ar bērniem noteikti. Kalniem, Latvijas kalniem, ne? Nē, bet apvienošu ar darbiņu, bet tas būs tāds jau plezīrā. Un noteikti bērniem cepšu kaut kādu kūku vai kaut ko, vai vienmēr cikot pārstatēšu smadzenes uz kaut kādu absolūti... Cik vajadzīgs tam tādam restartam? Kā kuru reizi? Nu, tas ir nedēļa, diena? Nē, man pietiek ar dienu, divām, trim. Tas man ir jau trīs dienas, man ir okei, jo visi uztraucās, ka es šogad gāju lielajā atvaļinājumā, ko es nebiju darījusi 20 gadus. Un visi man draudzeni spēja atslēgties. Vai tas tu nespējas? Un es ļoti labi spēju, jo man bija lielā ģimenes saime, tālā ceļojumā māsas ar visu savu jauno vīru, un mēs bijām 8 cilvēku līdz, to man tā kā savējie bija līdz, un man viss bija ļoti labi. Un es teicu tā, pat ja tā enerģija man ir daudz, es pārslēdzos tā kā par turismu operatoru, jo es tā kā tajā citā valstī sāku plānot maršruts, un tā kā liku lietā enerģiju ģimenei. Un viss bija labi, un man paskrēja atvainājums, es domāju, tie jūs atvainājumus arī ir labi. Bet vispār, vai nav tā, ka tiem cilvēkiem, kas ir tā kā drusku darbaholiki? Darbaholiki, jā. Jā, darbaholiki, ka viņiem, principā, darbs darba nomainot ir arī atpūta. Vispār, jā, un to man iemācīja kādreiz viens tāds onkuls Kanādas, man bija tāds paziņa, kurš teica, viņam bija ļoti daudz gadi, un viņš visu laiku strādā, un es nevarēju jaunībā saprast, nu kā tas ir, ka cilvēks visu laiku strādā, nu kā gribas taču atpūt. Viņš teica, labāk atpūta darba maiņa. Jā, es arī piekrītu. Un vispār es pievienojos. Protams, ka katram vajag izgulēties, protams, vajag ceļot, vajag piedzīvot, vajag filmas vai grāmatas, viss, ko vajag. Bet savā ziņā ir tādi enerģiskie cilvēki, kuriem varbūt to nevajag ilgtermiņā. Un ja mēs to savu enerģiju varam ieguldīt kaut kādā jēgpilnā norisē, kāpēc mums to nedarīt? Ja? Jo katram mums ir tā sava čauliņa un sava iekšiņa, kurā mēs jūtam, cik un ko mums vajag. Un nedara vienu recepti vispār nevienam. Pat savā ģimenē katrs var būt pilnīgi savādāks. Kā tu skaties uz tiem Latvijas uzņēmumiem, kuri ļoti čakli dara savu darbu?
Bet viņi tā īsti varbūt pat neizšauta. Kaut gan varētu pielikt tikai kaut kādas vienu, divas, trīs lietas, un viņi šautu visas Baltijas mērogā. Un kā to uzņēmējam pamanīt? Vai jāsauc tevi palīgā? Vai lielu naudu sauc? Jā. Ja visi visu laiku, es esmu pieredzis vienkārši, ka mūsu non-stopā sauc visi, jo visiem vajag vau, bet nekad nevienam nav nauda, bet mēs jau arī neesam tikai mātes Terēzes. Mēs arī nevaram, mums arī rēķini jāmaksā un uzņēmumus noturēt bezgal grūti šajā fantastiskajā energo krīzē un tā tālāk. Un līdz ar to nav tā, ka mēs varam kafejas atnākt un bet ja pašam uzņēmumam kā nonāk pie tā, ka nu viņš visu laiku tā kā viņam tie ienākumi un viss pārējais ir 10 gadi, viss apmēram plus mīnus vienādā līmenī. Un viņš neizšauj un tā dzīve paiet. Kā atrast to, vai kaut kur jābrauc, kaut kas jāskatās, vai nu, kur atrast to, nu, katram uzņēmējam arī gribas kādreiz izšaut tā, lai atverot vienu uzņēmumu, gribas kaut kādu četru, bet varbūt nevajag četru, varbūt to vienu var padarīt tik unikālu, ka tu esi nu, uz visas pasaules. Tas droši vien, zini, ir atkarīgs pirmkārt no biznesa veida, no īpašnieka arī, tāpēc, ka ir tādi cilvēki, kam to vienkārši nevajag, un viņam patīk tāda kārtība gadu garumā, ne to gadu desmitos, jā, vienāda, un viņam varbūt vajag tikai to ikdienas lentu vai konvejeru, un viņam ir ok, un viņa uzņēmuma ir ok. Otras lieta ir produkti, kam varbūt pat nevajag tik ļoti tās inovācijas, tāpēc, ka viņas var traucēt un atņemt līdzekļus un enerģiju. Bet ir lietas un produkti un cilvēki, kam to ļoti vajag, un tad, man liekas, noteikti vajag to saprast un likt lietā, jo, manuprāt, var innovēt vairāk. Es teiktu, ka Latvijā var innovēt vairāk. Es kā sieviete vienmēr saku, nu tā broša ir vajadzīga, nu tā sakta, nu ir vajadzīga. Vispār jebkas, jo tas ir tāds foršs pilnveidošanās ceļš, tas ir pirmkārt, jo tu pirmkārt pats mācies, komandas mācās, uzņēmums mācās, treškārt, kas man ārkārtīgi patīk, un kāpēc es eju uz to pasauli, tur ir cita enerģijas apmaiņa, tur ir cits redzeslauks. Es man nepietiek ar to, ko es redzu šeit, ja tas ir mans viens burbuls, kurā es te esmu, kas ir mīļākais burbuls no visiem, bet tas nepavēra man horizontu, un to horizontu es sastopu pasaulē, kad es sastopos ar citu, savas nozeres, spečukiem, bet no visdažādākām valstīm, un iepazīstot viņu darbu, darba stīlu, projektus, mijiedarbojoties, galgalā dzerot vīnu, runājoties, tu paplašini savu redzeslauku kaut gan kā cilvēks, gan kā uzņēmējs, un tas ir ārkārtīgi forši un fascinējoši, man ļoti patīk, jo es nevaru iedomāties, ka es vairs gribētu būt tikai tā, neiziet no savas sēdes, jo man nebūtu šī redzējuma. Katru reizi man tas redzējums pieaug lielāks un lielāks, un tu pats arī saproti, ka tu vari, jo tāpēc es tajā sarunu sākumā teicu par to sadarbību, ka tā ir baigā štēle, ka tu sadarbojies ne tikai Latvijas mērogā, bet arī vēl ar citām valstīm, tev vienkārši pieaug tas spārni tam bēzienam. Jā, tu, nu, tu arī jaunas pieredzes iegūst. Absolūti, un tāpēc es visiem saku, ka tāpat kā saviem bērniem, es dodu sakņu sajūtu, tātad šī ir tā piedarības sajūta zemei, tā ir mana Latvija, un tajā skaitā arī sakņu sajūtu, lai es te vispār sazemētos, būtu, bet tāpat laikā es arī viņiem mācu izplist pārnus lidot, jo viņiem ir jāpiedzīvo savus lidojumus, ne manējais, un to Latviju var būt pamaz, bet saknis, lai paliek, tradīcijas tā ir milz vērtība, bet lidojuma sajūtēm, tam radošumam vai arī tam pilnveidošanas ir obligāti jābūt, lai cilvēks forši dzīvotu priekpilnu dzīvi. Nu, tā kā tu pieminēji bērnus, es pajautāšu vēl vienu jautājumu. Ļoti daudzi uzņēmēji, kuri ieguldījuši sirdi un dvēseli, ir kā domājot, ka tas viss būs bērniem. Smags jautājums. Jā, un pēkšņi tu jūti, ka bērniem tas, viņiem vajadzīgs tavs piķis, ko tu nopelni, bet īsti tev tā darbošanas viņas neinteresē. Un tad tu esi tā kā drusku tukšgaitā domā, es tā kā viņiem to nevajag. Un tad tu gribi tā kā piespiest ar caur to naudu, vai arī laistiet to viņus brīvībā, lai viņi tad kā pareizi darīja? Atbildes pareizās nav jau vienādu situāciju, vienādu ģimeņu cilvēku, bet maniem bērniem tā, ka viņi uzreiz pateica, mēs tavu darbu nemūžam nestrādāsim. Pirmkārt, tur nekad neko nemaksā, un otrkārt, tas ārprātīgais stress un darba noslogotība ir abnormāla, un viņi saka, mēs to negribam. Es saku, labi, tad jums ir iespēja kaut ko mācīties, citu. Absolūti nesaku, ka mans darbs ir mīļākais, un es pat domāju, ka es to nenovēlētu saviem bērniem, bet ja viņi ietu, nu tad viņi ietu. Es gribētu, lai viņi kaut ko citu dara, bet tāpat laikā es nevaru būt viņu vietā, un man liekas, ka katram cilvēkam ir absolūti cits ceļš, arī taviem bērniem var būt pilnīgi cits, un es vispār nefokusējos uz to. Paldies Dievam, man tāda Dieva nostāja daudzu gadu desmitus, ka šajā vietā vai mājā dzīvos mans bērns, vai šajā es tagad to... Nē, tāpēc, ka es tak nevaru zināt, kādu personību augs, un viņu ietekmē viss,
tas, kas notiek pasaulē. Tu varbūt var izdomāt ideālāko scenāriju, bet pasaulē, hallo, viendien pandēmija, hallo, drausmas, karš, vēl kaut kas. Tad kas tad vēl, kā tu vari iedomāties, ka tu varēsi virzīt pa to savu ideālo scenāriju? Tā nenotiks. Un pie tam vēl tas ir gēnu komplektiņš un vēl rakstura īpatnības un vispārējais. Līdz ar to nevajag rakstīt tādu scenāriju. Tas tāpat kā labam pasākumam. Manā nozarē mums ir jāpieturās šad tad pie scenārijiem, bet es absolūti ļaujos improvizācijai. Jo, ja tu uzraksti ideālo scenāriju, pieturies skrupulozi tikai pie tā, tu vari izjaukt to noskaņu vai vaibu. Tev ir jājūt, ko cilvēks konkrētā brīdī grib. Vai viņš grib dejot, vai viņš grib piecāties, vai viņš grib mūziku, vai vienkārši mieloties, vai netraucāt sarunas, vai koncertu. Tev ir jājūt šī sajūta. Un ja tu to nejūti, tu vienkārši ar savu perfektu ideālo scenāriju izjauc notikumu. Un to pašu vajag attiecināt uz to dzīvi. Es cenšos pati tā dzīvot, cenšos bērniem to mācīt. Kad nav ne ideālā scenālija, ne ideālā cilvēka, ne ideālās valsts. Vienkārši daram tālu, lai pašiem forši un citiem no mums ir forši. Droši vien, ka šo redzību skatīsies un vai klausīsies arī cilvēki, kuri piedalīsies šī gada eksporta un inovācijas balva. Ko tu varētu viņiem novēlēt, uz ko viņiem būtu jāvērš uzmanību, jo redzot gan sevi, gan arī citus pretendentus, nu tev radās kaut kāds priekšsets, kas tai žūrijai uzsauc to vau? Tas droši vien ir arī ļoti individuāli, kā kuram uzņēmumam, mani vairāk pārsteidz dažādība, jo tie projekti vai produkti, ko uzražo, nezinu, vai valsts, vai pašvaldība, vai privātais, viņi ir ārkārtīgi atšķirīgi. Un arī tai žūrijai ir ļoti grūts darbs. Ļoti, tāpēc, ka viņi tiešām ir atšķirīgi. Un man dažkārt liekas labi fū, ka man nav tur jāžūrē, jo tas būtu... Kas garšīgā tābos vai jau, ne? Jā, nu jā, un tas ir tik grūti, bet tas, uz ko droši vien vajag fokusēties, pirmkārt jau pats tas notikums ir okei, ka viņš ir tur produkts vai turismu vai kāds, bet otrs ir arī prezentācijas. Kā tu proti par savu lietu stāstīt, rādīt, nodot to, jo iedomājieties, ja tas cilvēks nekad to nav nebaudījis, neredzējis, tev ir jāprot viņam nodot šī sajūta. Mūsu gadījumā mums bija vēl grūtāk, jo sezona bija beigusies, un mēs žūri nevarējām pat uzaicināt novembrī, uz kur viss ir aizsals un sniegā. Un respektīvi mums nācās to sajūtu rādīt, stāstīt, ne tikai rādīt, bet nu, tā kā ar pierādījumiem gandrīz vai ne, ar visādām lietām, ar statistiku un visu, ko iespējamo. Bez Excel-a tabulā. Jā, bez nodot. Un to laikam es novēlu vairāk tā kā patiesi, forši no, izskaidrot, lai citam cilvēkam to tā bildīt skaidrāka un nebaidīties no tā, ka te citi varbūt liekas, o oh, jā, tie tur tādi, tik tādi. Nu nē, tu jau nevari zināt, kas tajā brīdī ir tas fokus, jo es pieļauju, ka arī žūrija fokusējas uz kaut kādu vajadzību, kas ir konkrētajā gadā, nu vai notikumā, vai kaut kā. Tā kā, bet nu inovēt noteikti vajag un es esmu vienmēr par inovācijām un par to, kad jāiet šis jaunais ceļš, kurā varbūt tie uzņēmēji dažkārt kļūdās arī es tai skaitā, bet ja mēs to neiesim, mēs ārpratīgi stagnējam un tad tas nekur labi nenoved. Un tās kļūdas ir sāpīgas, nobrās visādā līmenī, bet tomēr gandarījums bējās, man liekas, ne tikai tam uzņēmējiem, bet arī valstī un vispār nozarei ir par tiem triecietniekiem, lai kā viņiem arī neiet. Jā, man jāatzīst, ka tu esi ļoti fantastiska saruna biedrene. Paldies! Reāli, es sēžot šeit pat uzlādējos. Jauki! To man cilvēki parasti saka, jā, ka es to jā, jā, jā. Parasti arī man to saka, bet šoreiz es uzlādējos. Reāli. Nu ko, saku arī jums paldies, ka jūs klausieties un skatieties. Tad Gundega Skudriņa un Skudras Metropole. Jā. Čau! Tiekamies Dabas galerijā un citos foršos